Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Jā, Ivar, tu esi baigi foršais džeks, un īstenībā man jāsaka, ka tu esi viens no maniem favorītiem šajā šovā. Bet ir viena liela lieta. Vecīt, tu melo. Jā, tas ir viens ļoti liels mīnusiņš, ko es pēdējā laikā cenšos izskaust, jo īstenībā šādu darbu pazaudēt ar savu uzticamāko panu, teiksim, tā atbalstu pa meliem. Tāpēc pēdējā laikā es nemeloju īpaši. Nemelies melot ir viens, bet sekot līdz tam, ko tu runāji, kaut kas cits varbūt. Nu, ir cilvēki, kur melo un to nevar pateikt, un viņi to veiksmīgi dar, bet tu vienkārši tu aizmirst, ko tu esi teicis pirms divām minūtēm, un tad tu sapinies, un tas ir tik atklāti. Ja tu spēlē šo spēli, tad spēlē viņu savos vārtos, nespēlē. Respektīvi spēlē citos vārtos, nespēlē savos vārtos, spēlē gudrāk. Tad varbūt tas būs interesantāk, bet šobrīd tu ļoti atklāti to dari un tā Kaspars to saka, tas izskatās tā netīri. Un, nu, tā melot tiešām nu, tavā vecumā nav forši. Vai? Es jau kāpēc? Bet man vairāk interesēja tas, nu, zinot Kaspara profesionālās gaitas, kas tev kā pirmo lika šodien Ivaram teikt šo pārmetumu? Kāpēc tieši šis tu melo, vai tas ir tas, ko... Es neko nepārmetu Ivaram. Man viņš ir tieši otrādi ļoti simpātisks kā dalībnieks. Bet tas, ka viņš ir melojis pats savai partnerei Ingai, nu, tas man liek domāt par to, ka Ivaram ir kaut kas sevī savā dvēselē ļoti dziļi jāpārdomā. Un, manuprāt, šajā, tur, kur viņa bija tā saspēlē, tā komanda, kad bija tas telefons un kad Inga arī īstenībā viņa gāja līdz galam un viņa noturēja to, kad mums nav nekas, tur, man liekas, vēl bija tā komanda. Un tad, kad tu varbūt pārgāji pārāk uz visām šīm te pārējām izdarībām, tad tas, kā Kaspars saka, kad tas bija tik ļoti redzams un varbūt pat tāpat Inga jau sabijās un nesaprata īstenībā, kas ar tevi notiek. Tieši tāpat kā tev bija ļoti cieši draudzība ar... Rikardiem, kāpēc viņi beidzās šī draudzība? Viņi vakar atsākās. Nu, Ivar atvaino, bet jūsu izdarības vecājās, nu tev ir 27 gadi. Es zinu, un pa tiem meliem... Es šeit atvaino, es pabeigšu to domu, ja? Es šeit pie jums biju tajā brīdī, kad tika kronēta Miss Okartes. Meitene, jā, jūs abi vienkārši laidāt tādu muļķi, jūs nokaitinājāt līdz besim. Visus savus kolēģus, vīriešu kārtas kolēģus, tā, ka viņi gandrīz vai gribēja izdzīt jūs ārā no šīs pašas telpas, kur mēs šobrīd visi sēžam. Ivar, man brīžiem liekas, ka tu esi tik foršs, bet tāpat laikā es nesaprotu, kā tu vari izpildīt 12-gadīga vai pat 8-gadīga bērna. Lūdzu. To sauc pavisam vienkārši, to sauc par uzdrīkstēšanos. Pēdējais gājiens ar tām maskām un tiem drausmīgiem tārpiem, tā bija, protams, mana ideja, kur Rikardions parakstījās nešauboties, jo... Un vidējais pirksts arī bija. Bet īstenībā tas ir, ja bet tas nebūtu, tad man nebūtu par ko rakstīt, tie tā ir kādas lietas, tā ir, nu, kas par piekrīti. Nē, no viens puses, es nebiju klāt, es vienkārši redzēju pēc tam materiāla bildes. Tas bija ļoti smuka Anete, kurai bija ļoti smuks kronis, ko varēja ielikt itur bildē. Un pārējais no tā pasākuma... Mainot, bet mēs ar tavu fotogrāfi arī provocējām šos bet kadrus, super, ja? Viņš to var un tad mums bija divi Rikardions un Ivars ar šitiem te, ja? Nu. Jā, bet redz, un bija vislabākais, bija tas, kur uztiera jau Rikardionu pirksnēs manējo. Tas bija vispār tā bjoga vienkārši. Bet tur bija nopietnas lietas, Ivar. Nu, saprotu, jā. Tur bija nopietnas lietas, un meitenes ļoti, ļoti gatavojās, nu... Es neesmu tavs soģis, bet nu, ir bet kaut kādas robežas. Bet pavilkāt viņa drusciņa, ja? Nu, nē, man ir viens vārds. Jebkurā gadījumā kritiku ņem vērā un es ieklausos un es jūs respektēju. Bet pa to maskarātu rako vienkārši tajā momentā šķita, ka tāds izgājiens būtu kārties šova elements. It kā jau sanāca šovs, bet sanāca tāds, ne tāds, kā mēs gribējam. Sanāca ļoti vājas šovs. Pārējie tiešām mums sāk ienīst vienkārši tajā momentā, gribēja, ar acīm visi mums gribēja vienkārši novākt tajā brīdī. Tā arī ir baigā uzdrīkstēšana. Tāpēc... Krievu valodā ir viens ļoti brīnišķis vārds, kas ir pirīgrīvots, un tas ir latviski grūti pateikt šo vārdu. Nu, uzspēle, pārspēle. Tas nevienmēr sanāk ideāli, vai ne? Santa vēl vispār nav ierunājusies. Dodam vārdu viņai, lūdzu. Viņš ļoti labi pateica, ka viņš skatās šovus, tad viņš nākot šovā, viņš bija gatavojies, viņš to savu stratēģiju bija izplānojis, kā viņš sevi pasniegs, kā viņš parādīs skatītājiem. Un šovs, tas taču ir tiešām šovs. Nu, es neesmu soģis, un es negribu viņu sodīt par viņu izgājieniem. Iespējams, jā, daudziem dalībniekiem
psiholoģiski paliek grūti izturēt, jo tu esi baigais energizers, braucot ar tevi pa krastu ielu, kad tu brauci, es neteikšu, cik, es mazliet tā uz tevim dīvaini paskatījos, es domāju, nu tu dzīvot gribi. Bet iespējams, ka tu esi jauns, es esmu veca un tev tas adrenalīns un tas viss tev vēl... Maksimālisms. Tāds maksimālisms, jā. Ja? Bet patiesībā, mums taču visai presē būtu tik garlaicīgi, ja nebūtu interesantā Ivara. Kāds viņam ir storijas apakšā, ko viņš nevar pastāstīt? Daži, es negribu saukt vārdos, es spēju par sevi pateikt, jā, nē, nezinu, ar pāris frāzēm filozofiskām atbildēt, bet Ivars taču ir tik pateicīgs dzeltenajai presē, bulvāra presē, nu, viņam ir stāsts. Viņam ir ko par sevi teikt. Man vairāk es piekrītu, ka šobrīd, kamēr notiek šaus un kamēr Ivars taisa evaģēlības un arī ļoti, nu, zināmā mērā pareizi izmantoja laiku, kad viņš bija ārā, regulāri savus sekotājus informējot par visiem likuma pārkāpumiem un iedzeršanām un tam līdzīgām lietām. Man drīzāk ir bažas par to, šaus beigsies, tas ir vēl trīs nedēļas, ja nemaldos, ja? Tic man, tā interese pazudīs ļoti ātri. Nāk citi var, ko tu darīsi? Jo, tomēr... saprot, šobrīd tu esi sasniedzis bego, nu, tu jau ko esi, tu esi apgalvojis, ka tev fanas piedāvās ekstrietā, tu esi atzinies konfliktā ar ceļu policiju, tu esi izstāstījis visu savu skumjo, nu, visu bērnības stāstu šo slimību. Tev ir, nu, nosacīta attiecības ar šo Ingu ir vai nav, to neviens mēs nesaprotam. Tas pieteic sevi kā konkrēti Saprati... mākslinieku arī nākotnē. Nu, par to mākslinieku Teiksim tur varbūt sādāk. Nu... Nē, mani interesē, kas ir tas, cik tālu tu esi gatavs iet, jo pēc, nu, tās loģiskās ķēdītes, piemēram, ja mēs skatāmies uz kaut kādiem ārzemju māksliniekiem, nu, tagad tev atlaiž sākt lietot narkotikas, sapīties ar kaut kādu populāru sievieti un izdarīt pašnāvību. Un izdarīt pašnāvību un dot ātri, lai trapītu uz septītniekā, jā. Nē, pirmām kārtām pašnāvība, vai tas ir tā, ka viņi neizdodas, un tad ir pa ko rakstīties par to izbaudu to Tas ir mūsu preses nānais humors, tas nav tā. Nu, jā, es tā. Redziet, par ko es runāju, kāpēc jūs šovakar esat šeit. Ivars domā pat par pašnāvību runājot, kad lai viņi nesanāk, lai būtu par ko rakstīt. Nu, nav tā. Ir tā, ka ir variants tāds, ka nu, es varētu nedarīt neko, pilnīgi nekādu informāciju nu, nesniegt presē, neko vai traku nedarīt, netvītot Twitterī par saviem pārkāpumiem. Tā ažitāža nebūtu vispār nekāda, bet labāk ar šo laiku, kamēr tā uzmanība veltīt mani izmantoja liederīgi. Un, būtībā, ko tas tā traku izdarīja? Nu, man pienāca fans piedāvāja, vai nu, varbūt aiziem nodarboties mīlestību trītā. Nu, es jau to negāju nedarīju, bet man to piedāvājas jums padalījums, ka man tāds fakts ir bīstamā. Vajadzēja izdarīt, nofilmēt un palaist. Tā, bet tas ir, kā tu teici, ka man aptrūksies, ko darīt, tas varbūt ir nākošais, ko es izdarīšu varbūt arī. Tas ir vēl zem pašnāvības, vai ne? Un pēc tam nākšais solis ir 6-4, un tad nākšais solis ir 5-5. Ne vienīgais, ko es nesaprotu šajā. Kad jau seks, mums izsmēlis, tad sāksim pašnāvības taisīt. Sākumā griez vēns, neiznāca. Nevienu pašu brīdi nepieminēja to, ka tu darīsi kaut ko mūzikā. Jā. Tu gribi, lai tevi pazīst kā skandālisti. Sāka tīvaru. Jokoties, protams, vai ne? Nē, bet nu, es tā diezgan nopietni jautāju. Ir tā, ka... Nu, bet Andris Kivičs uztaisīja grupu pirms tam un izlaida laikam arī kaut kādu. Jā, kas dziesmas mēs zinām. Ļoti labas dziesmas, ļoti spēcīgas. Jo šobrīd es, ja man prāt... Bet mēs esam tikai 2,5 mēnešus, nu 3 mēnešus šovāk. Tik īsā laikā radīt tādu Latvijas historijas ar mūziku. Nu, Pagīvi ar Kaspars, grib laikam pie vārda tikt. Es gribu pabeigt savu, es ātri pabeigšu. Pabeigts, jā. Būtībā tā, ka es apakaļ šovā un tiešām es, kā visās traklības, kuras darīju, es vienkārši šobrīd vienkārši viņas nedaru, jo es īstenībā, jebkurš mans draugs, man kompānijas, man viss man radi, viņi zina, ka es nu, ikdienā tādas traklības nedaru, un es gribu, lai visu Latviju to ierauga. Bet kāpēc tu to tagad dari? Kāpēc tu gribi tik ļoti mainīt visu? Kāpēc ne? Tāpēc, ja reiz tu spēlē šo spēli, tad spēlē viņu līdz galam. Un nevajag jau taisīt tādus sūdus, kādus tu taisi. Zini kā, pa mani draugi saka, ka esam jautrs un interesants. Tagad tu būs tāds mīkstājs. Es vienmēr būšu interesants, vienmēr būs interesants lietas, ko jums pastāstīt. Es būšu interesants vienmēr. Bet var īsti bez prezervatīva mētāšanas un bez kols. Labi, man ir bišku piestopējies, kas par vārds. Bet mūzikā jāpēršas, bišķīt. Ivars, saki lūdzu, portālam Poirot ienāca informācija iepriekšējā šova vakarā, ka tu darīsi visu, lai kļūtu par dziedātāju šajā šovā, lai tu atgrieztos šovā tieši parādīdams sevi. Uz skatuves. Kāpēc tu to neizdarīji? Nu, negluši kā dziedātājs, es domāju. Nu, droši kā pianists. Nu, kā vispār, ka skatuves mākslinieku. Mums ienāca informācija, ka tu ar visiem spēkiem vai miermīlīgiem, vai, ja nemaldos, pat arī brutāliem, bet tu izlauzīsies uz skatuves.
Kāpēc mēs neko tādu tā arī neredzējām? Man nāk prātā tas Donu teiciens. Donu savā laikā teica, ka ja viņi izmet ārā pa duriņš iekā pa logu, un tāds variants arī, nu, brutāls, kurus mēs brutāls darīšu, visu, lai pilnīgi visu, lai uzkāptu skatuves, un to nevar izdarīt vienā dienā. Es to daru, es šobrīd to daru. Es kāpu uz lielās skatuves, es esmu uzkāpis jau būtībā. Un es daru visu, lai šobrīd cilvēki mani neaizmirst un atcerētos uz ilgu laiku. Mans jautājums bija, kāpēc tu piekdienu neuzkāpi? Piekdienu? Man bija, kā jau teicu, savu plānu punktu, noskūt matus, piepūšu man lēli, brutāli uzskaut skatos. Man bija ļoti daudz variantu, kā panākt to uzmanību. Bet nokrit ceļos un lūdzu piedošanu. Bet es nokrit ceļos un lūdzu piedošanu. Bet tas ir viss smieklīgākais tajā visā. Bet vai jūs tā varētu? Nu jā, bet tu... Bet vai jūs tā varētu izdarīt? Man tajā brīdī palika tā nē. Vai jūs tā varētu izdarīt? Es tā nevarētu. Visu Latvijas priekšā uz ceļiem lūdzu piedošanu. Redz, ka es varēju. Bet tu visu laiku to dari, tu taisi visādas nepatikšanas un visu laiku uztaisās savas suņa acis, rociņš, šitā es atvainojos. Visu laiku, kāpēc tu atvainojies? Ja tu esi skandālis, tad esi skandālis. Viņš no sirds atvainojies, ka tu atvainojies. Es no sirds atvainojos. Protams, ko viņš cita. Jo es aizvainojos, esmu ne tikai LNT vadība, arī Ingo aizvainojos, un es tiešām šiem cilvēkiem atvainojos no sirds. Es vienkārši sapratu to, ka es taisos nodarboties mūziku Latvijā arī pēc šova un darīt ļoti nopietni. Un LNT šeit ir dažiem cilvēkiem varbūt ne labākas attiecības, bet ir ar dažiem arī ļoti, ļoti labas attiecības. Tieši vadībā, ka cilvēki, kur man respektē, kur uzskata, ka tomēr Ivar, nu tu esi idiots, okay, bet tu esi talentīgs un viņi ir tādi cilvēki, kur man varētu ar piedot. Un es gribu ar panākt to, ka viņi man piedod, jo kāda iespēja mūzika Latvijā taisīt lielu plašu ažiotāžu un vispār tur visās projektus un visu kaut ko dabūt cauri, ja tev ienīst Latvijas lielākā televīzija. Ko var, nu, tas nav iespējams, nu, tāpēc ar šiem cilvēkiem, kur īstenībā ir forši cilvēki, vienkārši vajag būt pa draugam. Kāpēc es to nevarētu panākt ar atvainošanos Ivar, un ar savu attieksmi maiņu? Vai tu esi apmierināts, ka tu esi atgriezies atpakaļ Jā, šovā? Un otrs jautājums, vai tu kaut ko jūti pret Ingu? Īstenībā es pret Ingu jūtu ļoti spēcīgas simpātijas. Ļoti labi atbildi. Mātiem, es pret viņu jūtu. Tu saproti, ka man šī atbildi neapmieri. Tu pasties viņai acīs. Pasties viņai acīs. Es neesmu šovā. Aizdēr, pasauc viņu gaitnī, pasties viņai acīs, saptīs, par ko es runāju. Jo viņa ir tiešām ļoti spēcīga un karšmātiska sieviete. Tur nav ko piebilst noņemt. Zinām, man, piemēram, likās pašā sākumā, ka tu iziesi, nu, ja ne pirmais, tad otrais. Un, tā likās. Patiesībā, nu, tās manas simpātijas arī, kāpēc tu esi iegūst, tikai tāpēc, ka es varbūt pēdējā laikā es tev pieķeru pie domas, kad es tik ļoti varbūt neiedziļinos tajā, kas noteikti tajā šovā, ka tu tur lamājies vai lauzi sienas, bet ko jūs ar Ingu darat uz skatuvi un kādas, piemēram, ir tavas dziesmas un kāds ir tas tavs potenciāls un to, cik daudz laba par tevi ir teikuši Latvijā zinām mūziķi, komponisti, un es zinu, ka arī ārpasaulē tu strādā ar ļoti spēcīgiem mūziķiem, tad man liekas, ja, nu, tev viss ir. Vai ne? Vienkārši spēlē to spēli, varbūt tagad nekļūst par ļoti pareizi. Nu, tu atkal mēģinās būt, varbūt ne tas, kas tu esi. Man liekas, ka tā galvenā problēma ir tā, ka tu joprojām savos 27 gados sevi meklē, tie ir tavi kaut kādi meklējumi, un tev pašam iekšē nav nekāda skaidrība par to, kas tu esi. Tev ir skaidrs, ka tu gribi būt mūziķis, tu taisi skandālus, tu daudz ko dari, bet varbūt iekšēji sev noformulē, kas tu esi, man ir šaubas, ko tu gribi darīt. Man ir šaubas, ja, ņemot vērā Latvijas finansiālo stāvokli un viss, kas notiek un notiek Latvijā. Tikai būtībā pēdējā laikā uz sliktu. Krājbanka ir unikāls piemērs, kas vispār, nu, kas notiek, atkal kārtīgi reiz cilvēks zaudē. Labi, var netarīt krājbanku. Labi, bet ir tas, ka es vēlos, lai man būtu droši un stabila nākotne, un man ir brīžiem uznāk šaubas, vai tā ir Latvija. Bet, nu, tagad jo tālāk esmu aizgājis, jo vairāk es gribu šeit stabilizēties un veidot savu ģimeni. Bet tad dari, tev ir tāda iespēja, tieši tāpēc daudz cilvēku netika apakaļ šovā, kuriem nebija tā iespēja, tu tad dari to. Un šobrīd man svarīgākais ir tie piedienas vakars, lielā skatūtas koncerts, tā televīzija, kuras var parādīt. Tu zini, kāds ir tos galvenais uzdevums? Parādīt sevi tu. Neizlidot šajā te piekdienā. Es zinu. Tas ir tavs, ja tu izlidosi ārā, tad patiesībā tu patiešām izlidosi. Nu, tad tu lidosi. Es zinu. Jo tad tev nevajadzēja nākt atpakaļ, ja jums neaizdosies, un tad tu īstenībā arī piečekarēsi Ingu. Nu, tā pa lielam. Šou piedāvā O-karte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.